Best for Soil – organiskās vielas augsnē. Sveiki, mans vārds ir Alfreds Grants. Šajā Best for Soil video sniegsim ievadu augsnes organisko vielu tēmā par labumiem, ko tās dod, un par to, kā noturēt un palielināt organiskās vielas augsnē savos laukos. Video beigās atradīsiet, kur meklēt papildus informāciju par šīm tēmām. Lūdzu, apsveriet iespēju noskatīties arī citus Best for Soil video par kompostu un citām ar augsnes veselību saistītām tēmām. Organiskās vielas augsnē galvenokārt sastāv no oglekļa, tās rodas no augu un dzīvnieku atliekām dažādos sadalīšanās posmos. Lielākajā daļā aramzemju Eiropā augsnes organisko vielu saturs sasniedz no 1 līdz 6%. Jo vēsāks klimats un augsne, jo vairāk augsnes organisko vielu tajā var atrast. Tāpēc Ziemeļa Eiropā ir augstāks augsnes organisko vielu līmenis nekā Dienvida Eiropā. Augsnes organiskajām vielām ir milzīga ietekme uz augsnes fizikālajām, ķimiskajām un bioloģiskajām īpašībām, un līdz ar to arī uz dažādām augsnes funkcijām. Ņemot to vērā, augsnes organiskajām vielām ir svarīga nozīme augsnei, lauksaimniekiem, sabiedrībai, videi un klimatam. Viens no augsnes organisko vielu fizikālajiem ieguvumiem ir augsnes daliņu, jeb agregātu stabilitāte. Kā rezultātā samazinās augsnes virskārtas garozes veidošanās, uzlabojās ūdens infiltrācija, palielinās porainība un gaisa pieejamība. Arī ūdens noturības spējas augsnē tiek uzlabotas, palielinot organisko vielu saturu augsnē. Šīs īpašības ir ārkārtīgi svarīgas, ja ņemam vērā, ka mainoties klimatam, arvien vairāk parādīsies izteikti nelabvēlīgi klimatiskie laika apstākļi. Ieguvumi no augsnes organisko vielu palielināšanās uz augsnes ķīmiskajām īpašībām ietver lielāku katjonu apmaiņas spēju, kas ir augsnes spēja piesaistīt un uzglabāt svarīgas barības vielas. Kopumā tas augiem nodrošina dinamiskāku barības vielu pieejamību. Viena no svarīgākajām augsnes organisko vielu īpašībām ir tā, ka tās ir svarīgas augsnes mikroorganismiem, kas galu galā dod labumu lauksaimniekam. Organiskās vielas ir mikroorganismu barība, un to pieejamība izraisa mikroorganismu aktivitātes palielināšanos, tādējādi kontrolējot augsnē esošo slimību izraisītājus. Augsnes organiskās vielas ir arī mikroorganismu areāls, kas nodrošina mājvietu daudzveidīgiem mikroorganismiem. Augsnes organisko vielu ietekme uz dažādām augsnes īpašībām samazina augu stresa līmeni, paaugstina augsnes noturību un augsnes spēju veikt dažādas augsnes funkcijas, pat īpaši nelabvēlīgos laika apstākļos, piemēram sausuma, stipra lietus gadījumā un tā tālāk. Papildus fiziskajai, ķīmiskajai un bioloģiskajai iedarbībai augsnes organisko vielu palielināšana var palīdzēt mazināt klimata pārmaiņas, jo tās palielina augsnes spēju piesaistīt oglekļi. Tātad, kuras metodes tiek uzskatītas par visefektīvākajām, lai no vienas puses izvairītos no augsnes organisko vielu zudumiem un no otras puses uzturētu vai pat palielinātu organisko vielu daudzumu augsnē? Kā mēs varam ne tikai aizsargāt esošo augsnes organisko vielu līmeni, bet arī pievienot jaunas organiskās vielas augsnē? Pirms mēs dodamies tālāk, jūs varat apskatīt augsnes organisko vielu bilances faktu lapu, lai izvēlētos savu stratēģiju. To jūs varat izdarīt, izmantojot Best for Soil faktu lapu. Pamatā ir trīs augsnes organisko vielu veidi. Viegli šķīstošās, stabilas un vidēji stabilas organiskās vielas. Katram tipam ir savas funkcijas, kurām visām ir nozīme. Ja mēs vēlamies rūpēties par augsnes organiskajām vielām, ir vieglāk aizsargāt esošās augsnes organiskās vielas, nekā rādīt jaunas organiskās vielas augsnē. Ar augsnes apstrādi skābeklis tiek iestrādāts augsnē,
un ir paātrināta mikroorganismu darbība. Mikroorganismi barojas ar organiskajām vielām un gaisā izdala oglekļa dioksīdu. Lai arī tā ir daļa no dabiskā cikla un svarīgs resurss augiem, pārmērīga šī procesa atkārtošana nav vēlama un noved pie augsnes organisko vielu līmeņa pazemināšanās. Vēl viens organisko vielu zaudēšanas veids augsnē ir augsnes erozijas laikā, kad augšējais augsnes slānis tiek no lauka nopūsts ar vēju vai aizplūst ar ūdenī, paņemot līdzi arī ievērojamu organisko vielu daudzumu. Arī ar visu augu atlieku noņemšanu no lauka tiek zaudētas organiskās vielas augsnē, jo tie aizsargā augsni no erozijas un nodrošina augsnī svaigas organiskās vielas. Tāpēc, lai uzturētu augsnes organisko vielu līmeni un apturētu organisko vielu zudumus augsnē, ir svarīgi samazināt augsnes apstrādi un eroziju un atstāt augu atliekas uz lauka. Pastāv vairākas metodes, ar kuru palīdzību var palielināt augsnes organisko vielu daudzumu mūsu laukos. Viena no labākajām metodēm ir vienmēr turēt augsnes virsmu pārklātu ar augošiem augiem. To var panākt, izmantojot daudzveidīgu augseku un sekultūru maisījumus. Vislabāk ir izmantot daudzgadīgos taurinziežus, piemēram āboliņu un lucernu, vai zālaugu un āboliņa maisījumus, lai palielinātu un uzturētu organiskās vielas līmeni augsnē. Vēl viena metode ir organisko vielu uzklāšana uz lauka. Var izmantot kompostu, sausus kūtsmēslus, organisko mēslojumu un augsnes ielabotājus, kā arī tādus nesen parādījušos materiālus, kā piemēram bioogle, kas var būtiski un ātri palielināt organiskās vielas daudzumu augsnē. Bioogle ir kokogle, ko iegūst pirolizējot organiskos atkritumus. Tas ir bagāts ar oglekli un stabils augsnē, kur tas paliek neskarts gadsimtiem ilgi. Lopu turēšana uz lauka sekultūru vai daudzgadīgo kultūraugu noganīšanai arī palīdz paaugstināt augsnes organisko vielu līmeni laukā. Apsvēriet, kādu resursa veidu izvēlēties, jo dažādi avoti un pat kultūraugu suga atšķirīgi ietekmē organisko vielu sastāvu. Piemēram, lai palielinātu viegli šķīstošo vai stabilo organisko vielu saturu, varat izvēlēties koksnainas vai nekoksnainas kultūraugu sugas. Augsnes organisko vielu līmeņa paaugstināšana ir ilgtermiņa process, kam ir nepieciešama liela kompetence un zināma pieredze. Ja vēlaties iegūt vairāk informācijas, apmeklējiet vietni Best for Soil, kur mūsu faktu lapās varat atrast papildus informācijas avotus un padziļinātu informāciju.